Šovakar raidījumā viesnīcā blakus jaunajai sporta hallei varēs atmesties gan sportisti, gan citi interesenti. Pašvaldībā skaidro, kādēļ nekustamā īpašuma nodokļa atlaižu saņēmēju vidū nav dzīvokļu īpašnieku. Ēnu dienā iepazīst un praktiski izmēģina darbu uzņēmumā SIA Jēkā namu pārvalde. Jēkabpilī turpinās multifunkcionālās sporta halles būvniecība, bet drīzumā būvdarbi sāksies arī blakus esošajā administratīvajā ēkā, ko paredzēts atjaunot un paplašināt, lai nodrošinātu naktsmītņu pakalpojumus. Šobrīd tiek veikta būvprojekta ekspertīze, bet pēc tam pašvaldība izsludinās konkursu uz būvniecību. Pamatā viesnīca būs paredzēta sportistiem un treniņu nometņu dalībniekiem, bet tad, ja būs brīvi numuriņi, tos varēs izmantot arī citi interesenti. Šī viesnīca būs noteikti pieejama visiem. Nebūs konkrēti, kad sportisti tur dzīvos, tas būs pieejams visiem. Tad, kad viņa būs uzbūvēta, es ļoti ceru, ka tas varētu būt nākamā gada otra puse. Jo pēc ekspertīzes mēs noteikti maksimāli ātri sludināsim iepirkumu uz būvniecību. Plānots, ka viesnīca tiks paplašināta, izveidojot piebūvi uz Jēkabpils poliklīnikas pusi. Pēc atjaunošanas darbiem viesnīcā būs paredzētas vietas 80 personām. Kopā paredzēti 52 numuri ar kopējo platību, vairāk nekā 1870 kvadrātmetri. Vietvarā skaidro, ka jau tagad tiek organizēta sadarbība ar dažādiem sporta klubiem un biedrībām, lai nodrošinātu telpu noslodzi gan viesnīcā, gan jaunajā sporta hallē. 11. februārī Jēkabpils pilsētas domes vadība konceptuāli vienojās par sadarbību ar Rodrigo Laviņa sporta studiju par hokeja treniņiem bērniem. Es ļoti ceru, ka jūnija otrā pusē Laviņa kungs ar komandu uzrunās mūsu bērnus uz hokeja treniņiem. Ja? Un tas pirmajā gadā varētu būt skaits ap 50 bērniem. Drīzumā starp Jēkabpils pilsētas pašvaldību un Rodrigo Laviņa sporta studiju tiks noslēgts sadarbības līgums, kurā arī tiks iekļauti precīzi sadarbības noteikumi. Tāpat pašvaldības pārstāvji turpina sarunas par sadarbību ar citu sporta veidu klubiem. Atgādinām, ka multifunkcionālo sporta halli plānots nodot eksploatācijā šī gada jūlijā, savukārt viesnīca varētu būt gatava nākamā gada otrajā pusē. Jēkabpils pilsētas pašvaldība ik gadu aicina nekustamā īpašuma nodokļa maksātājus pieteikties nodokļa atlaidēm. Atlaižu saņēmēju vidū ir dažādu kategoriju iedzīvotāju grupas, bet atlaides tiek piemērotas par dzīvojamām mājām un to palīgākām, zemes vienībām vai to daļām, rūpnieciskās ražošanas ēkām un citām ēkām. Atlaides netiek piemērotas par dzīvokļu īpašumiem. Jēkabpils pilsētas pašvaldībā skaidro, ka tas tādēļ, ka nekustamā īpašuma nodoklis par dzīvokļiem ir mazā apmērā. Daudzi dzīvokļu īpašnieki maksā pašvaldībā noteikto minimālo summu, tie ir 7 eiro. Šodien interesējos 4-stabu dzīvoklim ir 14 eiro apmēram nekustamā īpašuma nodoklis. Tātad, piemērojot nekustamā īpašuma nodokļa atlaidi dzīvoklim, jebkurā gadījumā iespējams saglabātos šis minimums 7 eiro. Līdz ar to tas administratīvais sloks tomēr būtu nesamērīgs ar to atlaidi, ko saņemtu privāta persona. Šī brīža situācija liecina par to, ka, ja arī tiktu piemērot atlaidi, tad tiešām tie būtu daži eiro. Tomēr vienlaikus Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāja vietniece Kristīne Ozola uzsver, ja dzīvokļu īpašniekiem ir uzskats, ka atlaidi vajadzētu piemērot arī konkrētām dzīvokļu īpašnieku grupām, tad viņi aicināti iesniegt savu priekštekumu pašvaldībā. Dome tad vērtēs vai papildināt saistošos noteikumus par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu piešķiršanas kārtību. To, kādām iedzīvotāju grupām pienākas nekustamā īpašuma nodokļa atlaides šobrīd, sīkāk lasiet portālā jakapilslaiks.lv. Trīs skolēni šogad izvēlējušies ēnot ražošanas daļas vadītāja un krāsotāja apmetēja profesijas uzņēmumā SIA Jēkā namu pārvalde. Uzņēmumam šī bija jau trešā ēnu diena, un iepriekšējo gadu pieredze liecina, ka viņi skolēniem var sniegt nevien noderīgu informāciju, bet arī iespēju praktiski izmēģināt kādu profesiju. Viņi gūst izpratni par to, kā strādā namu pārvalde, kas ir tas darbs, ko mēs veicam.
tās nianses uzzinu un arī to, ka nu, šeit ir ļoti daudz speciālistu, gan tie, kas praktisku darbu dara, gan tie, kas nodarbojas ar tādām kā ražošanas lietām un sagādes lietām, ka šeit nu, diezgan tāds, teiksim, multifunkcionāls uzņēmums, kur gan praktiskā darba darītāji, gan tie, kas visu šo darbu koriģē. Ēnotāju motivācijas izvēloties, ko ēnot, ir dažādas. Devīklasnieks Daņila mērojas ceļu no Mežēras pamatskolas, lai iepazītu krāsotāja apmetēja darbu. Viņš atzīst, ka šī pieredze viņam būs noderīga, jo saistīta ar nākotnes iecerēm. Es domāju, ja tālāk varētu strādāt par špaktelētāju vai un tas noderēs celtniecībā. Tad tu domā darboties nākotnē celtniecībā, ja? Jā. Jēkabpils trešās vidusskolas skolēns Rihards ēnoja ražošanas daļas vadītāju. Savu izvēlu viņš skaidro nevien ar domām par nākotni, bet arī ar iespēju attīstīt personību. Es izvēlējos ražošanas vadītāju profesiju, jo es jau plānoju vismaz kā nākotnē, kā tagad, mācīties par vadītāju vai kaut kam tam līdzīgi. Nu, man bieži vien patīk strādāt komandā, lai gan man labāk sanāk vienam, bet es gribu sākt jau prast komandā strādāt un gūt nu, labus panākumus ar to. Jaunieši izrādīja neviltotu interesi nevien par tehniku. Ēnu diena namu pārvaldē bijusi notikumiem bagāta. Viņi iepazīstināti ar uzņēmuma darba vidi, redzējuši avārijas dienesta darbu, kā tiek veikti jumtu, dzīvokļu un kāpņu telpu remonti, kā tiek apsaimniekoti rotaļu laukumi un atjaunoti balkoni. Arī piekklasnieks Lauris iepazinis daudz jauna. Es uzzināju, kā viņi tur taisā iekšā dzīvokļos krāso mājas, taisa mājas un vēl es uzzināju, ar ko viņi sadarbojas, ar kādām kompānijām. Ēnu devējs skaidro, ka jauniešu ēnotās ražošanas daļas vadītāja un krāsotāja apmetēja profesijas nezaudēs pieprasījumu nākotnē. Turklāt to apguve var būt noderīga jebkuram. Kamēr cilvēkiem būs dzīvokļi mājas, viņi gribēs arī paši kaut ko saremontēt. Un ja arī neizvēlēsies to profesiju, nu, piemēram, par špaktelētāju vai krāsotāju, tad viņš vismaz zinās, kā to darbu veikt kaut vai savā mājā un dzīvoklī. Tā kā jaunieši arī šogad ēnu dienā bijuši aktīvi, statistiku par to, cik ēnotāji šogad Jēkabpilī bijis kopumā un kādas ir bijušas skolēnu pieprasītākās profesijas, varēsim sniegt nākamās nedēļas sākumā. Šodien, 12. februārī, Jēkabpils pilsētai aprit 350 gadi. 1670. gada 12. februārī Kurzemes hercogs Jēkabs piešķīra toreizējai apmetnei pilsētas tiesības, deva vārdu Jākopštad un ģerboni ar Lūsi Zemēglas. Visas dienas garumā jaunieši sveica Jēkabpiliešus pilsētas jubilejā, dāvājot īpašas svētku kartītes. Savukārt 2015. Jēkabpils tautasnamā notika pilsētas 350. gada dienas ieskandināšanas pasākums, par kuru sīkāk stāstīsim 13. februāra ziņu izlaidumā. Šodien Jēkabpilī tika sākta laika atskaita līdz pilsētas svētkiem, kas šovasar notiks no 25. Līdz 27. Jūnijam. Interesanti fakti. Reizē ar pilsētu 12. Februārī dzimšanas dienas svin arī 52 jēkabpilieši. Jaunākā jubilāre šodien svin 3 gadu dzimšanas dienu, bet kādai kundzei Jēkabpilī šodien aprit 97 gadi. Zemgales rajona tiesa lēmusi piemērot apcietinājumu diviem apsūdzētajiem, kas atkārtoti nebija ieradušies uz tiesas sēdi par 237 tūkstošu eiro vērta nekustamā īpašuma izkrāpšanu Jēkabpils novadā. Uz tiesas sēdi nebija ieradušies divi no kopumā sešiem krimināllietā apsūdzētajiem. Tā kā abas personas neapmeklēja arī janvārī paredzēto tiesas sēdi, nolemts šīm personām mainīt piemērotos drošības līdzekļus uz apcietinājumu. Plānots, ka lietu tiesa turpinās skatīt 2. aprīlī. Jēkabpils reģionālā slimnīca un Jēkabpils pilsētas pašvaldība regulāri veic pārunas ar topošajiem ārstiem un speciālistiem par viņu iespēju strādāt Jēkabpilī. Nesen slimnīcas un pilsētas domes pārstāvji apmeklēja Latvijas universitāti un Rīgas Stradiņa universitāti, lai izrunātu iespējas sadarboties.
tiek izstrādāta programma par jaunu ģimenes ārstu piesaisti, jaunu medmāsu piesaisti, kā arī ārstu, piemēram, traumatologu piesaisti. Jēkabpils reģionālā slimnīca pauž cerību, ka šogad izdosies piesaistīt slimnīcai arī divus jaunus neirologus, jo šobrīd Jēkabpilī ir izteikts neirologu trūkums. Izglītības un zinātnes ministre Ilga Šuplinska, tiekoties ar Līvānu novada domes pārstāvjiem, informēja, ka Līvānu otrā vidusskola no 2022. gada 1. septembra varētu turpināt darbu kā Līvānu pamatskola, kur mācības varētu apgūt 1. līdz 9. klašu skolēni. Savukārt jau šī gada 31. augustā tiks likvidēta Līvānu novada vakara maiņu vidusskola. Turpmāk vispārējās vidējās izglītības programmas apguvēja neklātienes formā Līvānu novada teritorijā izvēlēta Rudzētu vidusskola. Tas ļaus gan saglabāt vakarskolas tipa mācību iespēju iedzīvotājiem, gan ļaus nodrošināt vidusskolas pastāvēšanu Rudzētos. Lielāku skaidrību par Līvānu novada izglītības iestāžu nākotni varētu ieviest tuvāko mēnešu laikā gaidāmās izmaiņas normatīvajos aktos. 14. februārī 2016. Lones tautas nams aicina uz galda spēļu vakaru. Par godu Valentīndienai dalībnieki aicināti ierasties sarkanā vai rozā apģērbā un līdzi ņemt savas mīļākās galda spēles. 15. un 16. februārī Līvānu novadā norisināsies starptautiskais masku tradīciju festivāls. Programmā paredzēti masku gājieni, masku izrādes, meteņa dzīšana un citas aktivitātes. 18. februārī 2016. Jēkabpilī vēsturiskajā Latvijas bankas ēkā notiks pilsētas bibliotēkas organizēta starptautiskajai dzimtās valodas dienai veltīta tikšanās ar Janīnu Kursīti Pakuli. No 19. februāra līdz 10. martam Rubenes pagasta pārvaldes zālē skatāma vēsturiskajai kara drāmai Dvēseļu putenis veltīta fotogrāfiju izstāde. Izstāde ir visapturojušas fotogrāfiju un multimēdiju stāsts par filmas uzņemšanas gaitu. 20. februārī 2015. Rubenes kultūras namā tematiska tikšanās Ziedošie krūmi, kā vienā dārzā apvienot ekoloģiju, estētiku un liederību. Tikšanos vadīs vides dizainere, dārzniece, Daina Zveiselniece. 21. un 22. februārī no 2017. līdz 20. uz Jēkabpils pilsētas domes ēkas tiks projicēts audio-vizuāls stāsts Es tev izstāstīšu. Foto un video fragmentos varēs redzēt Jēkabpili pirms 100 gadiem, kad pašreizējā domes ēkā atradās mirtiesa, vēlāk skola un slimnīca, kā arī netiksēnu vēsturi. Savukārt audio varēs dzirdēt stāstus no cilvēkiem, kuru darbs saistījies ar domes ēku. 22. februārī 2011. Jēkabpils sporta centrs aicina izzināt Jēkabpils tuvāko apkārtni un doties aptuveni 15 km garā pārgājienā starp Daugavu un Saku, pulcēšanās pārgājienam Daugavmalā pretī Jēkabpils vecpilsētas laukumam. 22. februārī 2010. Zasas vidusskolas sporta zālē notiks Jēkabpils novada ziemas volejbola turnīrs vīriešu un sieviešu komandām. Pieteikšanās līdz 21. februārim. Vairāk informācijas Jēkabpils novada pašvaldības mājaslapā. 24. februārī 2016.30. Ābeļu tautas namā radošā darbnīca jauniešiem – kosmētika, dabīgs vai mākslīgs. Darbnīcā sniegs padomas par kosmētikas nozīmi, tās nepieciešamību ikdienā, kā arī kosmetologa paraugu demonstrējumus. Līdz 29. februārim Sēlijas prasmju muzejā iespējams pieteikties uz sveču mēneša darbnīcu bērniem vecumā no 5 līdz 15 gadiem. Nodarbībā paredzēta prezentācija par svecēm un sveču dienu, kā arī praktiska sveču greznošana. Līdz 10. martam Rubeņu bibliotēkā būs apskatāma suvenīru izstāde Kurpītes. Tajā izstādīta Bebrenes pagasta bibliotēkas vadītājas Emmas Malahauskas kurpīšu kolekcija. Deimpadsmitajā februārī Jēkabpils tautas namā 2019. Palnas teātris skatītājiem piedāvā izrādi iepazīšanās komēdiju ar trillera elementiem Viņa melo labāk. Izrādes režisors Juris Rīnieks, autors, dramaturgs Artūrs Dīcis, lomās aktieri Aldis Siliņš un Ģirds Ķesteris. Mūsdienās tehnoloģijas ir viena burvīga lieta, ir internets un tu vari būt jebkās. Tu vari būt Džeks, uz kuru smuki zaķi neskatās, un Džeks, kura priekšā smuki zaķi izsvaida savas drēbes pa guļam istabu. Tev tikai jāizdara izvēle, kurš tu gribi būt.
Izrāde divās daļās ar starpbrīdi, izrādes garums 2 stundas, izrāde nav paredzēta bērnu auditorijai. Biļetes biļešu paradīzes kasēs un internetā.